Līdz dziesmu un teju svētku pasākumiem vēl jāpaciešas, bet svētku 150 gadus noskaņa ir jūtama jau tagad, ne tikai, protams, biļešu tirdzniecībā vai daudzo kolektīvu mēģinājumu procesā, jo parī Cēsīs notiks 11. Latvijas zēnu kora svētki salidojums Puikas dziedāsim, kur piedalīsies 45 zēnu kori. Turpat jūnija sākumā gaidāms arī Bērnu tautas deju festivāls Latviju bērnu danceveda un Latvijas bērnu mākslas un mūzikas festivāls Toņi un Pustoņi. Par šiem notikumiem vairāk mums izstāstīs izglītības satura centra nemateriālā kultūras mantojuma un ilgtspējīgas attīstības projekta nodaļas vadītāja Agra Bērziņa. Labrīt! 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 Tradīcija ar senām saknēm, tiešām zēnu koru svētki salidojums atceros pats tiešām ar esmu Cēsīs bijis savulaik, tas bija dikt sen, bet tas vēl senāk ir sācies, 70. Gadu pats sākums, laikam, jā, Jānis Erinštrīts. Tas bija 70. Gads, kad jaunais enerģiskais diriģents Jānis Erinštrīts aicināja pirmo reizi Ogrē pulcēties zēnu koras un dibināt jaunu tradīciju Latvijā, kas nu jau redziet, cik ilgi ir turpinājusies un turpinās, jo puikas ir tie, kuri grib dziedāt. Un kaut vai paskatāmies vakardienas pozitīvo gaisotni, kas bija arēnā un arī klausoties līdzjutēju tos uzmundrinājumu vārdus arī puikām. Ir jācenšās, nepadoties, doties līdz galam un sasniegt savu mērķi. Un tad var daudz panākt. Pilnīgi noteikti. Starp citu, jā, 45 kori. Kāds ir aptvērums, vai tā ir visa Latvija? Jā, kori piedalās no visas Latvijas. No Vidzemes, Zemgales, Kurzemes, Rīgas, Latgales, visi, jo maija sākumā un aprīļa beigās jau piedalījās pirmajās skatēs. Daudziem koriem tas bija šogad tāds pārdzīvojums un izmēģinājums, kā tas ir dziedāt svešai publikai, svešās vietās. Un arī pulcēšanās Cēsīs Cēsu pils estrādē, tas ir tāds liels pārdzīvojums. Jo zēniem pirmoreiz lielākajai daļai šis ir pirmais notikums, kad viņi dziedās tik lielā kopkorī. Tāda maz dziesmas svētku sajūta faktiski tā. Un vēl ar orķestri, saprot, arī jā, mums būs klāt Zemesardzes orķestris, kas iepriecinās gan skatītājs, gan puikas. Koncertā līdzi muzicē Zemesardzes orķestra instrumentālā grupa ar pazīstamiem mūziķiem un piedalīsies arī pārsteigumā jauki solisti. Un tas vien uzreiz iedvesmo noteikti. Bet ne tikai mazie dziesmas svētki, arī mazie deja svētki, varētu tā teikt. Cēsu pusē Bērnu tautas deja festivāls Latviju bērni danceveda. Ko nedrīkst nezināt par šo pasākumu? Ko nedrīkst nezināt? Nedrīkst nezināt, ka tie notiks Preiļos 1. Jūnijā un 2. Jūnijā notiks Jūrmalā, kur pulcējas vairāki tūkstoši bērnu dejotāji no 1. Līdz lielākoties līdz 9. Klasē, un kur ir sagatavojuši savas programmas, kur pirmo reizi arī liela daļa dosies gājienos, kuri muzicē dejos gan ielu koncertos, gan lomvadu lielajās programmās. Domāju, Jūrmalā būs īpaši interesanti, jo pirmo reizi Kauguru atpūtas parkā notiks koncerts un aicinu arī Jūrmalas iedzīvotājus piepulcēties gan gājienā un priecāties, gan arī Preiļos tiks pieskandināts un piedejotas pilsētas ielas, laukumi, parkā, arī gājiens, kas iepriecina gan pašus bērnus, gan arī skatītājus, vecākus, skolotājus. Un ja vēl ar dziesmu un deju kustībā nepietiek, tad vēl mēs vizuālo dimensiju ar vēl varam klāt paņemt, jo tur vēl ir mūzikas, mākslas festivāls Toņos un Pustoņos. Jā, 3. jūnijas Ziemeļblāzmā, kur jau šobrīd ir atvērti izstāde bērnu arī darbu no visas Latvijas vizuālās un vizuālu plastiskās mākslas. Un Ziemeļblāzmas parkā varēs klausīties gan vokālu instrumentālo ansambļu, gan vokālo ansambļu, gan instrumentālo kolektīvu, gan klausīties vērot tērpu demonstrējumus, kurus paši bērni ir radījuši. Un 3. Jūnijā vēl vienlaikus Liepājā dzintaru koncertzālē pulcēsies mūsdienu deju dejotāji. Tā ka mācību gada noslēgums bērniem ir varen plašs, lai parādītu to, kas ir padarīts un kas ir izdarīts mācību gada laikā. Spēt uz visu paspēt, jāsaka. Tiešām bagātīgi, lai mazajiem dejotājiem, dziedātājiem, māksliniekiem tiešām viss izdodas vislabākajā veidā. Jā, un es gribu novēlēt visiem vecākiem turēt īkšķus par saviem bērniem un pateikt lielu paldies pedagogiem par ieguldīto darbu, jo mācot to, kas ir jāiemācās, ko tik vienkārši nemaz nevar izdarīt, lai jauka vasara un tiekamies pēc gadiem atkal Rīgā visi kopā, vispār Latvijas 13. Latvijas skola jaunatnes dziesmu un deju svētkos. Lai šobrīd mums ir ceļš uz tiem. Paldies par sarunu.